visiem. Mēs te tādi smaidīgi visi smējamies, mums te ļoti jautri, bet īstenībā tēma mums šodien ir ļoti nopietna. Sveiciens visiem, kas ir tiešraidē pieslēgušies. Mēs zinām, ka jūs esat daudz, kas mums skatās, vai uzreiz tiešraidē, vai bišķi vēlāk. Bet šī tēma, man liekas, ir vissmagākā tēma. Tātad, īstenībā, attīrīšanās un slimību profilakses rudenī, ja? Vai kur mīt mūsu imunitāte. Es, kad gatavoju atkal šo tēmu, es sapratu vienu, ka bez nutrientiem, vispār un zināšanām par nutricioloģiju, nedrīkstētu dzīvot neviena ģimene, ja? Neviena mamma nedrīkstētu to nezināt. Tāpēc, ka tās sekas, ja, visparastākajām, teiksim, cērmītēm ir ļoti, ļoti smagas. Ja, un viņas var ritēt ilgadīgi, ja, viņas var diagnosticēties smagi, ilgi, ārstēties nepareizi. Ja, un gala rezultātā mēs saņemam būtībā praktiski nepārtraukti slimojošus bērnus, arī pieaugušos, ja, tātad tas skar pilnīgi visus, ja? Jo cilvēks, būdams it kā visgudrākā dabas būtne, savās darbībās īstenībā ir pats glupākais. Un ko mēs nedaram pārsvarā, vai arī daram nepareizi, vai nepilnīgi, vai netik kvalitatīvi, vai neapdomīgi, vai vienkārši salasamies kaut ko tur tīrs zarnu trakts pa 3 dienām, ja? Esat redzējuši tādus rakstus, ja? Un cilvēkam liekas, ka attīrīties, piemēram, ar apelsīnu sulu, kūri, ja? Rauri, kas ir pilnīgs marasms, ja? Ka tā ir, vot tad viņš ir veicis attīrīšanos, un šo zināšanas nav, viņas nav apkopotas, izņemot, protams, pie mums. Nu labi, es tā višķiņ varbūt tā lielīgi saku, bet jo vairāk es šo tēmu izzinu, jo es saprotu, cik svarīgu darbu mēs darām. Ja? Jo izrādās visas slimības, viņu ir 26 tūkstoši, bet praktiski visas viņas, visu viņu cēlonis, ja, ir organismu piesārņotība. Ja? Un kāpēc mēs slimojam visvairāk rudeņos un pavasaros? Tā ir patīstības cikls. Jā, pirmkārt tā ir patīstības cikls, un otrkārt mums rudeņos krīt imunitāte. Kāpēc viņa krīt? Kā jūs domājat? Vasaru laikā. Laikā tā, ka organismas iesāk pielāgoties jaunai temperatūrai. Jā, imunitāte, ja, mūs ir sunīši, kas ķēr mums visu, kas organismā ielaužās, ja? Un ielaužās katru dienu, un ielaužās daudz, un arī dzīvo patstāvīgi daudz, bet imunitāte viņus kontrolē. Kāpēc tieši rudenī mēs saslimsam? Tāpēc, kā imunitātes nosacījumi ir pirmkārt pH, organismam jābūt sārmainā, ja? Un otrkārt viņš krīt vai nestrādā imunšūnas tad, kad krīt ķermeņa temperatūra. Tātad mēs sasalstam kaut kur, nosalstam, bišķiņ vēl sanervozējamies, kas mums nobrucina pH uz leju. Ja? Tātad mēs saskāpstam, sasalstam, saskāpstam, viss. Un imunitāte vairs netiek galā. Bet pārsvarā ir vēl trešais iemesls, ka mēs no gaisa kaut kur saķeram kaut ko, nu vīrusu vai gripu laikā kaut kādu, ja tur teiksim, kad plosās kaut kādas epidēmijas, ja. Bet tas ir tikai pēdējais piliens. Pārsvarā tas, ko imunitāte pārsvarā vairs nespēj mums organismā kontrolēt, tas ir tas, kas mūsos dzīvo. Un jo vairāk dzīvo, jo vairāki veidi dzīvo, jo grūtāk imunitātei visu to kontrolē. Ja? Un ne par velti mūsu lekcijas pirmais teikums, ja? Vai jūs ziniet, kāpēc Almis rudenī ēd mušmiri? Ja? Jā, un tagad mēs zinām, un zin visi dzīvnieki, ka viņiem regulāri tikko kā viņi jūt, ja? Ka kaut kas nav kārtībā, vai vienkārši profilaksē, ja? Viņi iet uz mežu, uz pļavu,
Dabā viņi iet, viņi meklē tās vielas, tās zālītes, kuras iztīrīs viņu organismu. To dara, piemēram, arī dzīvnieki, kas dzīvo, citi dzīvnieki, kas dzīvo brīvā dabā. Piemēram, jūs izlaidīsiet kaķi, pastaigāties, ko viņš darīs, sarīsiet kaut kāda zāles, ja? Pievēms jums visu istabu. Pakakās vēl visu kaut ko, un mēs domāsim sākumā, ka tas kaķis ir slims, bet viņš reāli attīrās. Bet kas notiek mūsdienās, un ko es vienmēr saku mamām, ja? Mēs pērkam dārgus dzīvniekus, mēs pērkam sunus, mēs pērkam kaķus, augstākās, nezinu, kā viņus tur selekcionē, vai šķirnes, ja? Mums visiem gribās tos draugus mājās, bet mums ir jāsaprot, ka tie draugi, viņi arī, viņos arī dzīvo tārpi, un viņi reāli visu laiku mūsu bērniem pielaiž, ja? Viņi dzīvojās mūsu gultās, viņi dzīvo uz tepiķiem, un mēs šodien paskatīsimies, cik šis jautājums īstenībā ir nopietns. Un naudas cilvēkiem nav žēl dzīvnieku nopirkt, ja? Bet tas, ka tas dzīvnieks visu laiku dzīvo tiešā kontaktā ar maziem bērniem, ja? Grūtniecas ņem kaķus, kas ir vispār ārprāts, ja? Cik šausmīgi arī spēcīgi un bīstami parazīti pārnēsājas no dzīvniekiem, no suņiem, no kaķiem, no visa. Bet, un cilvēkam, kad saki, ka vajag bērnus attārpot, ja, ka tāpēc viņi slimo, tāpēc viņiem ir alerģijas, ja, viņam žēl naudas. Ja? Mm-hmm. Es neusticos. Es neuzticos uztura bagātinātājiem, bet uztura bagātinātāji jau ir vienkārši tās dabas vielas, kurus tu neesi salasījis šajā vasarā, kurus tu nemāki saviem bērniem iedot, tu nezini ne schēmas, tu nezini ne kā viņi darbojās, ne cik spēcīgi, ne kādi tev organismā ir tārpi, to mēs praktiski vispār nevaram zināt. Un es nerunāju no savas izdomas kaut kādas, es to neesmu izdomājusi, ja? Mēs esam mācījušies jau 9 gadus veselības akadēmijā, kuru vada vadošie, ja? Arī ar parazitoloģiju ļoti spēcīgi saistīti ārsti, kuri to visu ir pierādījuši. Ja? Jo, diemžēl, parazītu vai sēņu vai baktēriju vai vīrusu, nu vīrusus vēl tur atrod aknās, ja? Tur hepatīts tāds. Atklāšana ir ļoti miglā tīds jautājums. Ja tad, kad cilvēkam sāk vēders, mēs jau zinām, ka ir tārpi, un viņš pats jūt, ka viņam ir tie tārpi, un viņš iet pie ārsta, un prasa, lai viņam pasaka, kas viņam tur ir, un izvelk laukā, viņi ar to nenodarbojās. Ar to jānodarbojās, izrādās pašam cilvēkam. Kas notika? Jāks nebija man ieslēgts. Nu tā, operator. Sasmījās jau. Atkārtot. Atkārtot es nevaru, es biju klūsmā. Tātad, ko es gribēju teikt? Tātad, organisma attīrīšana vai šīs te zināšanas ir obligāta, dabiska higiēna visiem cilvēkiem. Un ja mēs to nedaram, tad agru vai vēlu būs ļoti lielas problēmas. Ja? Un no šīta jautājuma un vispār nezināšanas un neievērošanas arī viņas rodās. Ja? Un tad cilvēki skraida, viņiem jau ir entās diagnozes, ja? Un, bet cēlonis var būt viens vienīgs, ja? Viens vienīgs tārps jūsu organismā, ja? Vai viena vienīga baktērija, ja? Piemēram, stafilokoks. Un viss, ja? Līdz pat meningītam, ja? Līdz izgrieztām mandalēm, patstāvīgām angīnām un tā tālāk un tā tālāk. Nu, lūk. Tātad. Sākumā parunāsim šo mēs par parazītiem. Principā ir apmēram 250 parazītu veidi, ja? Vēl nerādi, tas būs pašiem tālāk. Tā tad, bet cilvēka organismā dzīvo apmēram 150, ja? Principā parazitologi uzskata, ka tie paši izplatītākie, mēs šobrīd parunāsim par pašiem izplatītākajiem, ja? Tā tad apaļtārpi. Viena daļa ir apaļtārpi, un mēs parunāsim par 3 no apaļtārpi veidiem, kuri var dzīvot mūsu organismā. Pirmais ir cērmis. Ja? Visiem ir dzirdēts, jā, tur vai spalīši. Ja? Nu, ka bērniem
tas ir normāli, visiem bērniem viņi ir, un kaut kad viņi tur iznāk, ja? Nu, ka tas ir normāli. Viņi ir maziņas tās cērmes, ja? Viņas dzīvo principā tīvajā zemā. Tīvajā zemā. Un tad, kad viņas, kur mēs varam dabūt tos parazītus? Mēs viņus varam dabūt visu, ja? Un ļoti liela invāzijas, ļoti liels risks ir, protams, arī bērnu dārzos, ja? Kur aizietais mazais cilvēciņš, un tā viņš tur udenī, viņi visi tur apmainās. Par visu, kas viņiem ir katram. Un tieši tāpēc arī tad sāk visi tur ļoti, ļoti slimot, un nevar saprast, kā dārziņā tā slimo, kā dārziņā tā slimo. Ja? Nu, protams, arī nervu sistēma, jo ir bērniņi, kam patīk iet uz dārziņu, ir bērniņi, kam nepatīk, bet tiklīdz kā mums ir stress bērnam, mums ir pH krītās, ja? Un imunitāte krītās, un viņš arī saslimst. Ja? Ja varbūt bērns, kuram ir stabila nervu sistēma, viņš vēl tiek ar to tārgu galā imunitāte, tad nu, bērniņš, kas nu, stresā dzīvo vai kam mājās ir konflikti, viņš ar to galā netiek. Ja? Nu, lūk. Tātad, invāzijas periods ir 6 mēneši. Un kā viņš īstenībā vairojās, viņš izlien no ārā no anālās atveres un dēļ oliņas uz viss šeit, tātad tūkstošiem. Tātad to viņš dara principā no rīta, naktī, ja? Tāpēc arī saka, ka bērns bez pidžamiņām nevajadzētu arī gulēt. Bet dzīve paliek dzīve. Bērni skraida pa māju, viņi dzīvojās ar plikiem dukšiem, uz stepiķiem, ja? Ir mīsās rotaļlietas gultā. Ja? Un ja tam bērnam ir šīs cērmes, viņš arī, protams, tās oliņas izklīst, ja, pa visu māju. Viņas pat ar putekļu sūcēju nevar savākt. Tu viņu savāc, bet tā ola pa otru galu iet ārā, ja. Ļoti riska zona ir arī smilšu kastes. Protams, dažādas arī, mums tagad bija vasara, ja, mums bija augļi, dārzeņi, ja, viņas dzīvo zemē. Ja, pat es esmu dzirdējuši, nu, mēs visi mīlam ēst zemenes no vāgas, avenes, no ja, bet jāsvarot, ka viņas tur dzīvo tās oliņas, un pat, ja ir, piemēram, augsti tā avene, ja, tad ir visu laiku arī vējš, un viņš ar putekļiem tātad apūš visus tos augas dārzeņus, ogas, ja, un mēs no tā īstenībā nevaram ļoti izvairīties, mums vienkārši jānodrošina šī profilaksa, ja, un tātad, pat, ja tam bērnam tās cērmes ir bijušas un viņas iztīrītas, tad 6 mēnešu laikā saskaroties atkal ar šīm te pašām rotaļlietām kaut vai bērns, ja, viņš notiek atkal reinvāzija. Ja? Parazīti, cērme dzīvo principā tikai 21 dienu, ja? Bet ir cilvēki, kuri tīra bērniem tās cērmes ārā visu laiku, tieši tāpēc, kad ir visu laiku tā saskarsme, kuru nevar vienkārši, nav iespējams viņu gan drīz vai nodrošināt, kad nav tās oliņas, ja? Jo oliņas 6 mēneši, ja? Tātad ar inkubācijas periodu. Nu, lūk, kādas mums ir pazīmes, ja mums ir tās cērmes, ja? Pūšās vēders. Varbūt klepus, bronku slimības, ja? Bērns griež zobus, viņam tek siekalas no mutes, ja? Tātad līmfa cenšas atbrīvoties kaut kā no tā. Ja? Nu, ne tikai bērnam, tas var būt visiem. Ja? Tātad alerģijas, ja? Sāp, tātad pie lūpām dažādas čūliņas, ja? Ēdes, dermatīti. Ja. Piemēram, laringo spazmas, ja. Es klausījos lekciju, tur viena ātrās palīdzības ārsts stāstīja, ka principā nomira bērns, ja. Viņam pietūka rīklīte un notika smakšana, elpas trūkums, un tad, kad jau praktiski pirms nāves viņam bija, viņš vēma, ja, tad viņam atradās parazītu oliņas, jo kas notiek? Būtībā tas cikls ir tāds, kad viņam tā, kad oliņa norīja, tad tās cērmes oliņa, principā, viņa attīstās līdz tam kāpuram plaušās. Un tāpēc bieži vien jauč šos simptomus ar tieši ar respirātorām slimībām. Ja? Un ārstē it kā ar antibiotikām kaut kādu klepu, tur angīnu, vēl kaut ko, bet īstenībā tur vienkārši attīstās tārpi. Ja? Un šim te bērnam bija tiešām tūska rīklē, un tā tas viss tur ir noticis. Ja? Tālāk. Tā.
viņas ir manziņas. Tālāk skatāmies nākošais ļoti izplatīts apaļtārpu veids ir askarīdas. Askarīdas, redz, kur šis te artels, ja, šis te, viņas ir garas 40 cm. 40 cm. Tā, kur man bija. Cermas ir maziņas, ja? Cermas ir maziņas. Askarida izauga līdz 40 cm, ja? Liela. Tātad, kā viņa vispār ir nenormāli viltīga. Vispār tajā lekcijā un arī tas, ko māca ārsti, viņa uzskata, ka tārpiem īstenībā ir saprāts. Jo kas notiek? Tad, kad askaridu mēs norijam oliņu, ja, vispār ar askaridu tā viens no otra baigi nevar aplikināt. Ja, ja cērmes var, viens no otra tur ģimenē, ja, tātad vienu tīri jātīra visi. Jā, nospalīšu. Tad askarida tā īsti nevar tā invazēties saskarsmes veidā, ja? Kad viņa nokļūst, jo mēs viņu ar kaut kādiem netīriem tur, pirkstiem viņu vienkārši norīm, kuņi ir ļoti spēcīga skāpe, bet tā askarida ir nenormāli viltīga. Ko viņa dara? Viņa ātri iemūk tajā kuņa gropītē, izlien cauri viņai, ja? Un caur vārtu vēnu aizlaižās uz aknu. Un tur padzīvo kādu laiciņu limpmezglā, tad pārgrauž limpmezglu un aiziet atkal uz plaušām. Un plaušās atkal viņa dzīvojās, attīstās, un tad, kad jau ir tas kāpurs, tad sākās klepus. Ja? Nu, mēs paši, es nezinu, man pašai reāli kaitina cilvēki, kas, teiksim, kad klepo, tad viņš pļauj. Ja, tos savas krēpes kaut kur visurīja, ja? Un pēc tam kāds atkal, kā saka, invazējās. Bet tā ir pareiza doma, jo tā tas ir, ka tā tas ir jādara. Ir jāšļauj ārā, jo tad, kad tā, tas kāpurs jau ir nogatavojies, mums sākās klepus atkal, ja? Atkal, nezinu kāpēc, ja? Vienkārši saaugstēšanās simptomi, ja? Un mēs viņu ar klepu, mēs viņu norijam, Un viņa nokļūst mums atkal zarnās. Un tad askaridai principā zarnās sākās zelta dzīve. Jo tur viņai ir viss kaut kas. Ja, viņa, mēs zinām, ka zarnu trakts mums nav gluts. Mums ir zarnu sieviņas ar tādām bārkstiņām, kā tepiķītis. Ja? Tātad viņa piesūcās pie bārkstiņas zarnu, piesūcās pie mikrokapilāru, Un principā ēd mūsu asinis. Askarida dienā var izdzert līdz 40 ml asiņu. Tātad tās ir divas ēdamkarotes. Šeit mēs varam jums uzreiz pateikt, kur paliek asinis. Kur anēmiskie bērni visi, ja, kam nav asiņu. Kur tad viņam tās asinis ir? Ja? Tātad, nu, rekords, nu, kāds prasa, cik askaridas var dzīvot tur cilvēkam organismā. Būtībā ļoti daudz. Jo viena sieviete, kurai nāve tieši bija parazitārā infekcija, viņai bija atrastas 160, ja, un lielas, ja. Nu, lūk, principā viņa dzīvo pusotru gadu, bet, ja viņu baro ar uzturu bagātinātājiem, ar vitamīniem, ar visādām aminoskābītēm, nu, kā cilvēki, ko vismaz dara, ja, jādzer vitamīnu, tad viņa var izaugt liela un nodzīvot vēl divreiz ilgāk. Ja? Jo, principā, ja viņai tai askaridai nav pārīts, ja, piemēram, viņa ir mātīta un nav pārīts, tad viņai bērnu nav, viņa neatliek oliņas, viņai vajag pāri. Ja, ja, viņa, ja jūs esat norījuši arī puiku, nu, tad būs ģimene, ja viņi satiksies, ja, principā. Bet būtībā viņa pusotru gadu viņam izdzīvos. Nu, tāpēc arī cilvēki saka, man bija alerģija un pārgāja. Ja? Kā jūs rasti? Oi, Romolda, tu varētu papētīt šo jautājumu. Nu, lūk, tātad pusotru gadu, tad viņa nodzīvo ilgāk. Tātad būtībā visu uzturu bagātinātāju, rudeņos mīlētāju, uzturu, teiksim, vitamīnu lietotāju. Bez attīrīšanās tam nav nekāda jēga. Pat es teiktu vēl vairāk, mēs nodaram savam organismam vēl lielāku
pētējumi, ja mums dzīvo organizatāri, kas, protams, ir visām praktiski dzīvām būtnēm, kuras nav attīrījušās. Nu, lūk, tā tad vēl ir viens smags stāsts par par to, ka askarides tiek vainotas arī pie epilepsijām, pie migrēnām, pie galvas sāpēm un tā tālāk, jo viņu šie te kāpuri, viņi tiek atrasti arī smadzenēs cilvēkam, ja? Tā tad viņam visur var samigrēt. Nu kā tad viņa tur nokļūst? Es šito pati nezināju, tagad es izpētīju to jautājumu. Izrādās ir divi galvenie ceļi, kā viņa nokļūst, ja? Pirmkārt, tad, kad viņa ir plaušās, tā ka vēl nav plaku sācies, viņa caur rīkli aizlien līdz deguna dobumam, pēc tam uz ausi, un pēc tam no auss caur limfu aiziet galvā. Ja? Jo tagad arī pierādīts, ka epilepsija praktiski visiem epileptiķiem arī galvā ir atrasti tārpi. Ja? Un to arī, teiksim, kā sauc tos ārstus, kas atver jau cilvēku, tad, kad viņš nomirs. Pat anatomis. Jā, patologa anatomija redz galvā arī ir tārpi. Ja? Nu, lūk, tas ir viens veids. Otrs ceļš, caur sirdi, ja? Sirdī mīļie arī dzīvo tārpi, un bieži vien jums nav sirds pie vainas, ja? Sirdī, oj, viss kaut kas tur, viņi tur ložņā, jūs saprotat, ka viņi ložņā arī par sirdi. Nu, lūk, caur sirdi, caur vēnu, caur sirdi, caur vēnu, pretēji asins ritas virzienam, taisnām galvā. Bet viņi tur mūžīgi, principā, arī nedzīvo. Tāpēc, ka viņiem nav tur kur pret straumu, jā. Ja tēma nopiet no tārpi, man brāli. Tā kā laši, vai? Laši pret straumi, var tāpēc askarīt, ja nevar pret straumi, jā. Nu, lūk, un tā, tad... Pēc tam viņi tur arī galvā ilgi nedzīvo. Viņi arī kaut kā migrē pēc tam apakaļ uz zarnām, jo viņiem vajag ēst un, principā, jātīra zarnas, jā. Tā kam ceļot patīk. Kam ceļot, jā. Nu, un tad, protams, ir daudz, kur arī acīs viņi atrasti un, nu šausmu lietas. Šausmu lietas. Nākošais redz, kur skaistulis mums ir toksokara. Un tā ir cērme, bet liela. Un viņa... Viņu mēs dabūjam no suņiem, no suņu kakām, ja? Tātad lūdzu suņu saimnieki, kuri kakā, kur pagadās uz ielām. Lūdzu savākt savus suņu izkārnījumus, jo tajos arī ir tārpi un caur putekļiem. Nu, principā, pat nevajag viņu apēst to sūdu, pat nevajag, lai tas suns tevi nolaiza. Saprotiet, kas ir pa lietu. Tu vari vienkārši vējainā laikā, lai viņu dabūt to oliņu, un var arī... No suņa elpas jau pat 5 metri attālumā tās oliņas var pārnāsāties, ja? Un viņa ir lielāka, 15 centimetri viņa ir. Un viņa ir vēl trakāka nekā askarīda. Tu nu pastāstīšu. Askarīda bija 40. Ko lūdzu? Askarīda bija 40 centimetri. Nē, viņa ir lielākā cērme. Nu, skaties, vislielākā ir askarīde 40 cm. Tālāk ir toksokara 15 cm, bet cērmītes ir maziņa. Spalīši, jā. No cērmes nav tāds, jā? Nē, es nevarēju iztūkot. Ziniet, kā man iztūkoja, tu jums pateikšu. Askarīde cērme. Ļiņķiets, zini, kā man iztūkoja ļiņķiets? Visas vārdības. Bibliotekārs. Un es vienu vārdītu un otru. Tāpēc, ka nav pat latviešu valodā vārdu, lai varētu iztūpot visu to, ko vajag. Ja? Tāpēc, ka krievu valodā es stāstīšu riņķets un bičī cepi. Es nevarēju iztūpot. Ja? Tā kā es nezinu, es teikšu, diemžēl, krievu valodā to tādu nosaukumus. Ja? Es nu, necentīšos to. Nu, sapratīt, cik centimetri? Pierakstī? 15. 15. Tas tās maziņājas. Jā, doksukara. Viņa ir šausme, nu šausmu filmas varētu uzņemt reāli, vēl nopietnāk. Viņa migrē pa visu organismu. Viņa ir balta parasti, jā, gaiša. Viņa migrē sākot no aknas, artērijas, pārtērijām, pa sirdi,
pa visurieni. Un kas interesanti, kā cilvēks saka, kā viņa var migrēt, tad ja es būtu nosiņojis viņa tik man, bet viņai tik viltīgi, viņa pabīda šūnas un izlien, un nav pat nekāda asiņošana, ja? Būtībā toksokara var radīt jebkuru slimību, jebkuru, ja? Diētēze, dermatīti, dažādas žultas ceļu saslimšanas var būt, ja? Teiksim, arī žultacmeņi. Ja? Jo, skatāmies, piemēram, cilvēki, kam nāk ārā tārpi, viņi saka, ka tas tārps ir iekapsulēts tādā cietā apvalkā. Ko dara organisms? Tā, ka viņš ierauga tārpi, ja laba imunitāte, viņš reāli ar kalcinātiem, piemēram, ar, nezinu, silīciju, kas vēl tur ir mums tie mikroelementi. Iecementi. Viņš viņu tā kā neitralizē. Un kas tas ir? Tie mūsu akmeņi. Ja? Vai mierēs, vai žūtceļos un tā tālāk, bet tās ir vienkārši organisma aizsardzības reakcija no parazītu invāzijas. Viņš cenšas viņus tā kā likvidēt, ja? Tā kā norobežot. Nu lūk, bronhīts, protams, ja? Tātad... Ko mēs jūtam? Nu, sākumā, nevis sākumā, bet principā ir ļoti izplatīta pazīme nelaba duša. Sāpes vēdera daļā. Jā. Kaut kāds nelabs tāds stāvoklis, ka tu neko nesaproti, kas ar tevi ir. Jā. Var būt dažādas reakcijas uz ādas. Dažne dažādas. Tās pumpas var būt visādas. Jā. Un man prakstē ir pierādījis, ka tad, kad nāk ārā tārps, tad cilvēks vienmēr, un mēs sameklējam, kas tas tāds ir, ja? Tad izrādās, tur tās pumpas ir precīzi tas, kas tam cilvēkam ir bijis uz ādas. Ja? Tātad tādas dīvainas pumpas kaut kādas. Ja? Un man tad cilvēks saka, un es nevarēju saprast, kas no tās pumpām pēdējā laikā bija izlīdušas. Ja? Nu lūk, tātad tas ir saistīts. Ja? Uz ādas arī var būt. Principā psoriāze, es tagad paskatījos, arī var būt dažādu tārpu pazīme. Ne tikai sēne. Ja? Jo es esmu psoriātiķu grupā vienā tā kā, nu, ārzemnieku. Pirmkārt, viņus neviens nevar izārstēt, otrkārt, viņi netic, ka viņi var izārstēt, tas ir vienkārši šausmas. Viņi mokās, viņi visi ir mokstījušies, un tad, kad es skatos tās bildes, ko viņi ir ielikuši, ja, tur puse nav tiešām sēna, tur puse ir vienkārši parazīti. Viņu izpausmas uz ādas, ja. Tādi... kā saka, tādi tā kā jēli, sarkani pleķi. Tādi sarkani, tādi tā kā nav tas baltais, kā psoriāzē virsū, ja? Tā kārtiņa, kas lobās. Bet tādi sarkani, tādi tā kā ēdes, vat ēdes tipa, bet psoriāze tur ar visu pieskaita. Ko nevar izārstēt psoriāzē, ja? Tādi, mēs nezinām, kas jums iekšā dzīvo, kas tā būtu problēma, tātad psoriāzē. Nu, lūk... pumpas ar pūslīšiem. Kur tu strukstīji? nu jā, kā tas arī viss te notiek? Pirmkārt, oliņa tiek apaudota, izšķiļas, piemēram, askarides kārpurs. Tas pa mazo asiņas rites loku migrē pa visu organismu. Nokļūst aknās, sirdī, plaušās, smadzenēs, muskuļos, acīs. Ja? Ļoti daudz cilvēku, arī tie, kas ir ar dzīvniekiem saistīti, ja? Viņi sūdzās par neizskaidrojamām muskuļu sāpēm, kuras nav izskaidrojamas. Viņas tā kā pie ārstiem neviens nevar neko atrast. Ja? Tālāk, cilvēks sāk justies slikti. Ja. Tad, kad viņa nobries, viņa atkal nokļūst atpakaļ zemu traktā. Un savas dzīves laikā viņa var sastrādāt daudz šausmīgu lietu īstenībā. Piemēram, no kuņģa ielīst trahejā, rīklē un pat deguna dobumā. Un ir pat iespējams īstenībā nāves un elpošanas apstāšanās, ja? Jo īstenībā es dzirdēju, ka cilvēki arī nāk un sūdzās, ka viņiem tā kā apstājās elpošana, ja? Kad, nu, tādas smakšanas kaut kādi, nu, sindromi, pazīmes, ja?
nu kas no kā var cilvēks smaka, kas tad viņam tur ir, ja? Jo organisms principā, tad, kad tās olīnes, viņas tur, nu, tie kāpuriņi migrē, tad viņš var visādas reakcijas dot, ja? Un tā problēma īstenībā ir ļoti agri sastopama, ja? Šīta toksokoras, viņas arī var provocēt apendicītu, ja? Īstenībā nav teikts, ka praktiski visos gadījumos, ja? Jo kas var būt, kas var iekaist tur, ja? Un šie tarpi ir redzēti bērniem jau no pusotra, divu gadu vecuma. Jau diezgan smagas stadijas, ja? Un tas, protams, ir šausmīgi. Tas, protams, ir šausmīgi, ja mēs nezinām, ko darīt, ja? Bet ja mēs zinām, tad mēs zinām, ka mums ir jātīrās, jo tad nākošie, es tur arī varbūt daudz nesāstīšu, lai mums paliek programmā vieta, ir plakamtārpi, ja? Tie ir lenteņi un lielobu un cūkas lenteņi, bet krieviski tas ir ļinkiets un svinoj un bičī cepiņi. Tie ir divi, tā kā, nu, trīs dažādi tārpi, ja? Vieni no cūkām, vieni vairāk no lielopiem, ja? Būtībā viņiem, īstenībā tam lentenim, katrā viņa posmā ir reproduktīvais orgāns, zinājām? Viņš var viņu tā kā nomest, ja? Un tas reproduktīvais orgāns ir, nu, īstenībā lenteņi arī mūsu cilvēkiem nāk ārā griezdamies. Ja? Un, jo cilvēkam ir vairāk tārpi, jo attīroties viņam mēdz būt diezgan slikti. Ja? Tas uzreiz cilvēks ir jābrīdina, principā tad, kad tīra, ka var būt dažādas reakcijas, lai cilvēks nenobīstās. Ja? Jo būtībā viņam ir vienkārši jāturpina šis te process, ja? Ja viņš grib tikt no tā visu vaļā. Ja? Tālāk mums ir, protams, arī opistorhi. Tad ir vēl arī tas, ko es nevaru iztulkot pie čanušnīs seši. Maziņš tārps, kas reāli arī tātad aknā dzīvo lamblijas opistorhi. Un šis tas ir sešiks, bet varbūt viņš ir viens no tiem diviem. Jā, un viņi praktiski barojās no aknas šūnām. Ja? Kā var būt mums normāla, teiksim, vēnas, haimurīti, viss saistīts ar aknu. Ja? Un aknās dzīvo ļoti daudz, tātad daudziem cilvēkiem. Un bērniem arī ļoti daudziem ir lamblīs. Lamblīs arī dzīvo tikai aknās. Ja? Maziņas viņas ir. Aknu tārpi ir maziņi. Kaut gan ir operācija laikā arī ņemti ārā ehinokoki. Ja es esmu redzējis operācijas, man ir viens video, bet nezinām, mēs skatīsimies, man liekas, vēl pietiks. Ehinokoki, tā ir tādi jau lielāki tādi, viņi arī kapsulas veidoja. Un tā tālāk. Ā, es nepateicu, ka toksokaras pagaidi, vieni bija kaulos. Es redzēju reāli, es skatījos Parazitoloģijas institūta vienas vadītājas lekcija, kur bija kauls, un viņam iekšā ehinokoks. Kaulā dzīvo. Tātad kaulu arī vājuma sindrome bieži vien varbūt par to saistīt, jā. Opistorpi nosprosto žultsceļus, un viss, kas ar aknām žulti, ļoti daudzi šobrīd cilvēkiem griež ārā žultspūšu. Nāk jaunas meitenes, 30 gadi, 35 gadi, ar izgrieztiem žultspūšļiem. Mīļie cilvēki, sākam tīrīt vismaz savus bērnus, ja mēs paši neesam paspējuši. Ja? Tātad, nu jau, ehinokoki dzīvo pat aknās un kaulos. Vēl mums ir, principā, es esmu, zinātnieki ir pierādījuši, ka aknu vēdzes 80% gadījumu tie ir, tās ir lamblijas, ja, mazie tādi, viņi sēd pilnīgi šos te aknu, un šīs jau ir reālas fotogrāfijas, ja, reālas orgānu fotogrāfijas. Aizkuņģis, ja, aizkuņģī, tā, man liekas, ir toksokara. Man liekas, toksokara sirdī arī nekur toksokara, sirds operācija, ja, blistība gala numadzina, tā, galvas smadzinājums. Nu, ir traka tā realitāte. Nu, šeit es parādīšu laikam tomēr. Aknu operācija, ja? Kas ir helmīti? Tārka. Vienkārši nosauktīņa valoda.
Nu, tagad viena cilvēka aknā mēs varam izņemt, jā, tad redzu cistas dažādas, jā, arī aknās, viņš tā kā organisms senčās norošas. Domās, ka ir vēl jau, jā. Jā, tā vēl jau, tā vēl jau, tā vēl jau, tā vēl jau, tā Pareizīti var gan izmeņš, lai viekā operācija, ja? Tur no visas pasaules, tur ir arī sirds operācija, jūs esmu redzējis, nu dažādi orgāna operācijas, kur reāli no operācijām, jā, ārstī jau ņem ārā šos te parazītus. Jūs man teiktu, tā, es to viņu gribu uztaisīt diagnostiku, ja? Bet. Ir interesanti tas, ka šie te mīkstie audi, nu tādi parasti ir mīksti audi. Kamēr viņi nav galīgi jau uztaisījuši tādas milzīgas migas, piemēram, aknās vai vēl, redz aknā, nu kad ir, ja, kaut kādi orgānu bojājumi. Bet neredz jau kas, tāpēc, ka tērps ir mīkstais auds un viņš vienkārši parastā rengenā viņš nav redzams. Nu es uzskatu, ka piemēram Latvijā šī te parazītu diagnostika, ļoti vājā līmenī, ja? Ļoti vājā, jo cik nav bijis tā, ka pēc veselības skolām, piemēram, tur ārsts pasaka kādam pārbaudīt tādu tādu, mēs aizējam uz laboratoriju, saka, es samaksāšu, jūs man varētu pateikt, vai man ir, ja, tāds tāds. Nē, mēs tādas analīzes netaisam. Un pat, ja jūs skriesiet ar to tārpu, kurš jau būs iznācis ārā jums pie kaut kādiem speciālistiem uz laboratorijām, ja, jums neviens nepateiks. Ir tārpi, kas vispār tās olas nedēja, nekakās, neko, ja? Daudzus, protams, var pēc asinīm noteikt, ja? Bet, ko es varu pateikt, ja? Nu, kā saka paši parazitologi, ka diagnostika praktiski nav iespējama, ja? Jo izkārnīgu var tur 10 reizes var nodot izkārnīgus, un tad, kad jau tas tārps nāk ārā, praktiski viņš jau ir beidzies viņa dzīves cikls, bet mēs nezinām, cik tās olas ir iekšā, ja? Nu, lūk, protams, šobrīd arī daudz ko mēs varam noteikt, ja paveicās, vai ne? Bet, piemēram, anēmija, ja, anēmijas gadījumā. Tikpat labi, tie var būt opistorhi, kas dzīvo asinīs, ja? Jo tikpat labi tās var būt cērmes, kas apēd mūsu vitamīnus, B grupas, visus vitamīnus, ja? Līdz ar to nerodās arī asinis. Ja? Tikpat var labi būt askarīda, kas sūc asinis, tikpat labi tās var būt lamblīs, tikpat labi tas var būt hepatīts, tikpat labi tas var būt arī samaisīts viss kopā. Un vienam cilvēkam mēdz būt, nu, viens, divi, jā, parazītu veidi. Vēl ir arī sēnes, vēl ir vīrusi, bet par sēnēm mums ir atsevišķa lekcija. Nu, lūk, nu, ko tad mums darīt? Ko mums darīt? Būtībā dehilmeni, nu, tātad attārpošanai būtu jāieviešās mūsu ģimenes kultūrā. Un es nesaku, nu, mēs visu laiku runājam, ka vajag divreiz gadā minimums atārpoties, bet īstenībā es teiktu, ka vajag ik pēc pāris mēnešiem to darīt. Vismaz nedēļu, ja? Vismaz atkal nedēļu iedot. Jo, nu, jūs paši jau tie, kas mēs šeit tīramies un dzeram šo un uzturu, ja?
mēs jau paši apmēram saprotam, jau jūtam pēc tā organisma, kad atkal kaut ko es esmu saķēris. Jo organisms vienkārši tāpat slikti nekad nejūtās. Nav viņam tāda programma paredzēta, vienkārši jūtos slikti, ja? Jo izrādās, kur man tas bija, izrādās parazīti apēda 60% cilvēka enerģijas. Un kādi izskatās tie bērni? Man pilnīgi ir žēl skatīties. Kā saka, vjalie, uzstalie, bielie, tātad bāli, noguruši, vājiņi, ja? Bērns, tas ir vienkārši enerģētiskā bumba. Viņam būtu dādam jābūt, jo viņš iet, viņš izina pasauli no rīta līdz vakaram. Bet ja viņam ir tārpi, viņam nav enerģijas, ja? Viņš neko negrib. Ja? Tātad parazīti apēd 60% enerģijas un 60% jūsu barības vielas, jūsu vitamīnus, jo viņi dabū to pirmie. Ja? Viņi sēž un gaida, viņi no tā barojās un cilvēkam pašam nepietiek. Kādas vēl ir mums slimības? Ātri nosaukšu. Tātad neviena diagnoze nebūs pareiza. Kamēr nebūs iztīrīti parazīti. Ja? Un cilvēks saka, o jā, nu, piemēram, viņi sūdzās par veselību. Tad viņi man saka, es saku, jūs esat attīrījušies, oj, to mēs daram regulāri. Mēs daram aptiekas zāles un tīramies. Uzreiz varu pateikt, aptiekas zāles darbojas uz vienu, diviem parazītu veidiem un nograv jūsu imunitāti, aknas, nieres un tā tālāk viņas ir arī toksiskas. Un ja pat ārsti nevar pateikt, kāds jums ir parazīts no tiem 150, tad kā jūs zinat, ka tās zāles, ko jūs varat nopirkt aptiekā, darbojas tieši uz to? Ja? Un bieži vien tieši ar tām zālēm vēl vairāk imunitāte tiek sagrauta. Tātad ar ķīmiskām vielām nav paredzēts mums šo procesu veikt. Ja? Priekš tam mums ir dabas vielas. Tātad kas vēl var būt? Varbūt pat halucinācijas. Ja? Nervu, stresi, spriedze, trauksme, ja? Tātad aizkuņģa dziedera problēmas, pankreatīts, ja? Visas galvodas, kam ir īts, tas nozīmē, tur kaut kas dzīvo. Jo parazīts, viņš var būt tas, kurā brīdī viņš kur dzīvos, kur viņa izdomās padzīvoties. Tāda diagnoze arī būs tajā brīdī. Ja? Migrēnas, galvas sāpes, siekalu izdalīšanās naktī, to es teicu, alerģijas teicu, epilepsija jau teicu, dažādas čūlas zādas, ja, tātad dzernu iekaisumi. Man viena meitene no Itālijas atbrauca, un viņai uzstādīja ārstī dzernu vēzis, krona slimība. Es saku, kas tas ir, paskaidro man normāliem vārdiem. Ko nozīmē dzernu vēzis jaunam cilvēkam? Nu, kaut kādas cauras dzernu. Kādas tev var būt cauras zarnas? Zarnu gļotādam nepārtraukti atjaunojās, jo organisms ir pašatjaunojoša būtne. Nu lūk, tātad, ja? Iztīrīja tārpus, vairs ne krona slimība, vairs nekas nebija, ja? Vienkārši vajag tīrīties. Nu lūk, žūtsakmeņi teicu, aknu vēzes 80% gadījumu, pazemināts, paaugstināts spiediens varbūt, jo ja aknās ir tārpi, aknas mums filtrē 2000 litru asiņu dienā, tīra, viņas tīra mums tās asiņas, ja? Ja tur ir šitāds saišiks, kaut kāds, ja, sūcējs vai lamblīja vai oprisparks, ja, ko mēs visiem sushi cienītājiem un masālītā laša cienītājiem, opistop ir jūsu, ja, vajag regulāri viņu dzert, kāds var būt spiediens? Kādi var būt asinsvadi, ja? Tātad visas haimurīti, visas tātad vēnu slimības tur pie tā paša, ja, aknu problēmas. Tātad uzbudināts cilvēks, slikts miegs, nogurums, apātija, darba spēka samazināšanās, kā jau es jau minēju, nakts, murgi, halucinācijas, miomas, miomas, fibromiomas, prostatīti, vēl viens tāds. Kas var būt prostatīti? Kādā sakarā pēkšņi tur ir problēma, tur kaut kas dzīvo, ja? Un tad tur viņi taisa tās savas migas, sāk dzīvoties un tā, tā. Tālāk fibromiomas, bronhīti, locītavu problēmas, ja, jo viņi migrē arī, teiksim, pa limfvadiem un, lai, vispār man jau pašai palika slikti. Goda vārds, mīļie, vajag attīrīties, goda vārds. Es
zinu, vienkārši zinu. Tu nerādi uz sevi, tu visu laiku uz sevi rādi. Programmē sevi tā, nerādi uz sevi. Es neko neprogrammēju, beidz mani tā. Beidz mani programmēt. Viss, tagad ķeramies pie darba. Sāksim runāt, kas tad dabā mums ir dots. Ja, lai mēs tās problēmas varētu atrisināt, un ar šo sadedu mums nāks un runās ārste, kosmetoloģe, Udra, Likene, Rita. Sagaidīs ir aplausi! Jū! Īstenībā traks lietas. Man arī palika nelabi. Jā, īstenībā tā ir baigi svarīgā tēma, un pat nopietna. Es teiktu tā, jo... principā, kāpēc cilvēks nav vesels, ir divas lietas. Viens ir viņa paša vaina, principā tas ir cilvēka psihoemocionālais stāvoklis, viņa domāšana, pasaules redzējums, ja, uztvere. Un otrs iemesls mūsu, tiksim, kāpēc mums nav veselība, tie ir ierosinātāji. Principā, citu variantu praktiski nav. Ja, un kas ir tie ierosinātāji? Šodien mums ir tā tēma. Tas zilais pusmūs. Zaļais nerakstās. Viņš un mēs atpurāts arī. Viņi kaut ko ierosina. Kādi tad ir tie ierosinātāji? Kas ir, principā, mūsu bērni? Ar ko mums jācīnās? Pirmais, tie ir vīrus. Es uztraukumā varbūt nemāk rakstīt. Nekas varētu vienu. Jā, es jūs tā pirmo. Īstenībā vīrus ir no ierosinātājiem vismazāk, teiksim, mums kaitīgākais. Jā. Jo vīrus, principā, ir tāda primitīva būtne. Es nezinu, kas tas tāds ir par organismu, jā, vai viņš ir dzīvs vai nedzīvs. Programma. Jā, jo viņam uzbūt, principā, nu viņi tur visādi, jā, bet nu kā parasti viņi apzīmē un šitādu te briesmoni. Jā, principā, viņam ir apalciņš un kvaiņas un DNS spirāli, vairāk nekā viņam nav. Jo viņam pat nav nekāda vielmaiņa, jā, viņš neko nebarojās. Viņam nav reproduktīvās, nu. Primitīvi dalās. Nu, principā viņam ir, bet ne tā kā mums, ja? Un principā, ko viņam vajag mūsu organismā, ja? Tautās. Ko viņam vajag? Viņam vajag mūsu DNS, tu, tiksim, to arī to spirālīti, ja? Jo viņam DNS ir ļoti līdzīgs un faktiski tādi paši nukleotīdi kā mūsu šūnām. Un viņš, ko organismā dara, viņš noārda šūnu apvalciņus, jā, un, kā saka, mērķē uz mūsu DNS. Pēc tam viņš to DNS sašķir fragmentiņos un taisa savus maziņus bērniņu, jā. Un viss, un tālāk viņš pat nekādus toksīnus neizdalē, jā, un tālāk iet asinīs. Un tāpēc dažreiz vīrus slimības ir tāds, ko, nu, viņam tam simptomātika nav tā kā bakteriālai infekcijai, jā, višķiņ vieglāk. Ja? Un ir tādi faktiski zinātniskie mīti, kad vīrus mūsu organismā rada mutācijas, ja? Tur vēža veidošanos un tā. Bet principā, ja paskatās tā loģiski, vīrus nevar nekādas mutācijas izdarīt. Viņš vienkārši sašķeļ mūsu organismā DNS, viņš neko mūsu genomā nevar ielikt. Ja? Tā nav viņa daba. Ja? Tātad vīrusam vajag tikai mūsu galveno, ja, kas mums arī vajag. Tā, otrais, kas ir pēc... Bet Rita, toksīna rodās tad, kad viņš saskarās... Toksīna rodās, kad, tad, kad bojājās mūsu šūna, ja, tur rodās brīvie radikāļi, ja, tur ir no mūsu pašu šūnām rodās tās reakcijas. Ja. Kad tad ir imuni, piemēram, C-hepatitīva. Jā, un imunsistēma ietu, jā, un tiksim, izglāst tie paši toksīni, jā, tiksim, tie paši mikroelementi, jā, nu, brīvie radikāli, viņi rada savas problēmas organismā. Tas vienkārši, kad ir liels uzliesmojums un liela šūnu bojā eja, tas ir
teikt, vesels brīvais radikāls, kas veselu mehānismu, ja, kas var nogalināt visu ķermeni. Tāpēc svarīgi ir, cik tas vīrus, ja, un cik viņš ir agresīvs. Vienmēr. Tā, otrais pēc pakāpes tāds bīstamākais mums ir baktērijas. Ko tad viņām vajag mūsu organismā? Viņas ēd mūsu ķīmiskos elementus un, var teikt, sūc no mums enerģiju. Jo īstenībā baktērijas ir ļoti līdzīgas arī mūsu šūnu uzbūvē, mūsu ribosomām, kur ir tāda pati uzbūva, teikt, RNS vai struktūra, ir tāda, teiksim, gredzena veidīga, ja? Un tieši tāda pat arī ir baktērijām. Ja? Un viņām vajag mūsu, kas mums ir citoplazmā, ja? Un tas, kas ir šitem. Un baktērijām ir sava vielmaiņa. Un viņas jau rada mums problēmas, ja? Tas, ka viņas jau bojā mūsu šūnas, ja? Un otrs, viņiem ir ļoti toksiski metabolisma gala produkti, ja? Kas arī rada mums tās problēmas. Respektīvi, tas, ko viņi pārstrādā. To, ko viņi, kā saka, izšķurā. Izkakā. Ja, tie ir ļoti toksiski mums. Viens, ka viņi bojā, ja, un otrs, kad viņi izdala savus skaistos produktus un zobu no mums visu ēdamo un enerģiju, kas mums ir svarīgi. Parasti viņiem patīk ļoti skāba vide arī baktērijām, ja, bet viņas ir dažādi, gram pozitīvas, gram negatīvas, ja, ar katram sava daba. Bet ne par šodien, ne par to ir šis stāsts, ja? Bet ir reizi mums viņus jāizskat. Un trešais pēc pakāpes, kas mums ir ļoti nelabvēlīgs organismam, ir, var teikt, parazīti tāpi un vienu šūnu. Un ko tad vajag tiem parazītiem, faktiski tiem tārpiņiem, ja? Kas ir viņu vide, kas ir viņu barība? Viņiem patīk ļoti skāba vide, viņi dzīvo tikai skābā vidē. Viņiem patīk visa nemodificētā pārtika. Viņi vienkārši dievina viņu. Viņiem patīk viss nedabiskais. Viss, kas ir kaut kas pārveidots ķīmiski, ja, no dabīgām vielām. Un kas viņiem nepatīk? Viņiem nepatīk sārmaina vide. Ļoti nepatīk sārmaina vide, vienkārši viņiem ir neciešama. Viņiem nepatīk dabīgas vielas. Tas ir, var teikt, augi, ja, nu, zālītes, ja, tur, piemēram, augi kā tādi. Nevis tabletes zālītes, bet augi. Tad viņiem netīk jūras sāls. Viņi nepanest čiploks vienkārši, viņi vampīri. Parazīti jau ir vampīrs, kas dzīvo citu. Jā, tikai bišķiņ mazāks, jā, bet garāks. Tieši jūras sāls nepatīk. Jūras sāls, jā. Tur droši vien detiem varbūt viņiem mikroelementi vai kaut kāds lauks. Tur ir savādāks, vai, nu, grūti man pateikt, man jāiedziļinās. Tad viņiem ļoti netīk garš vielas. Jā, tāpēc mēs ļoti varam nodarboties ar garšvielām, jo tas būs tikai par labu mums. Un tāpēc faktiski tārpiem parazītiem vienīgais glābiņš, kā lai viņi mūsos neaug un nedzīvoja un nevairojās, ir tas, ka nodrošināt viņiem nelabvēlīgu vidi. Jā? Un principā tas ir arī izdarāms. Jā? Mums ir pilns ar bundžiņām, paņem jau gandrīz jebkuru bundžiņu, kur ir dabīgā viela, ja? Un var katru dienu, kaut vai ēdot gaļu, kaut vai paņemt ķiploksiņu, paņemt tur melo riekstu, paņemt pipariņu, paņemt, mums ir šitas te, nevis kumarīna, bet zaferāns, bet kurkuma. Kurkuma, jā. Ja? Principā katru dienu mēs varam profilaktiski, ja, un reizi pusgadā, tas ir obligāts pasākums, ja, nu,
pat ja mums kaut kas dzīvo, mēs pat ar vienu reizi to nevaram, nu, tikai dabūt ārā. Mums tas jādara, nu, faktiski kaut kāds cikls, jo viena kolonija dzīvo apmēram 3 gadus var dzīvot, ja? Tāpēc ar vienu bliezienu mēs viņus tā kā arī atkarībā no smaguma pakāpes, no veida, ja? Jā, jā, jā. Nu, vat, un pats nepatīkamākais mūsu organismam, principā visgrūtāk ar to cīnīties ir sēnes. Un sēnes ir, nezinu, kā to ir gudri dzīvnieki, ar savu ciklu, un viņi tā māk paslēpties un dzīvot uz citu rēķina. Kādējās stārpu un baktēriju, jā, viņš uzreiz kā viens pazūtā, viņš tā uzreiz uzplaukst, jā. Viņām patīk arī skāba vide un viņām ļoti garšo cukuriņš, jā. Jā, visi savu, jā, nu, tur, kā saka, tur viņi visu ēd, jā, bet šeit cukuriņš, jā, tur augdīši un konfektītes un baltais cukuriņš, jā, un Pepsi Cola vienkārši garšo. Tā kā sēnes ir principā vienīgais no šiem ierosinātājiem, kas arī rada mutācijas, jā. Viņas var izmainīt mūsu genomu, jā, mūsu DNS, un viņas arī praktiski rada onkoloģiju. Jā. Jo loģiski tāpatās mūsu kromosomās tad ir jāielaužās un kaut kas jāsamaina, jā, lai pēc norakstīšanas, jā, būtu izmainīts tas, tā visa informācija. Tad kāds to dara, jā, katrai šūnai un sēnēm tas ļoti labi izdodas. Ir arī zinātniskie tādi ir raksti, ir pat dažādas intervijas, jā, un tas īstenībā ir apstiprināts. Ko gan pasauli negrib varbūt atzīt, bet tā ir. Nu tad, kā mēs varētu cīnīties? Reizi pusgadā pērkam bundžiņas, kurās iekšā ir. Un uzreiz, principā, pret visu mēs varam arī cīnīties reizē. Varam atsevišķi, jā, un tas, tiksim, pēc tam var izvēlēties programmas pēc problēmām. Pirmais, kas mums jāatcerās, kad mēs attīrāmies, tas ir pietiekams šķidruma daudzums. Ja, un šeit mēs izmantojam palīgos ūdenim Coral Mine. Ja, mēs šķēdam uz 1,5 litra ūdens. Parasti mēs dzeram viņu 30 ml uz kilogramu svara. Bet tad, kad mēs attīramies, mēs ņemam bišķiņu vairāk. Ja? 40 ml uz 1 kg. Ja? Tas nozīmē, ja piemēram man ir 50 kg, kuri man nav, reizināsim ar 30, ja? Tas ir litrs un 800 ml. Bet tad, kad es attīros, man ir jāizdzer. Mēs zināsim, cik tas ir. Jūs nezināt, jūs tikai zināt to, ka pāri 50. Jā, 1800 tu rakstīji viskārtīgi. Tā, bet raksta 50 plus. 1800 gudri. 1800, tā 30. Jā. Un dabūjam, cik svar Rita. Mēs tārpi šodien. Atamā. Tātad mēs izdzeram, jā, 2 litrus šajā gadījumā. Jo mums ir svarīgi, ka tad, kad mēs tīramies, jā, lai mums neiestāvās nekādi toksīni, jo tas ir process, jā, īpašs, jā, kur mēs varbūt īpaši nenogalinam, bet, nu, kā saka, toksīni veidojās, jā, bet arī rodās arī upuri, jā, kuras
teiksim, jo ātrāk, jo labāk mums jāizdod visi negatīvās vielas ir ārā. Otrais ir, nu, protams, vajag mikroelementi, ja mums vajag ūdens, kas arī, nu, iesūcās, ja, lai tiešā viņš un labāk notiek tie vielmaiņas procesi, gan šūnā, ja, no šūnas, ja, lai nekas, kā saka, labāk produkti ieiet un gala produkti iziet, ja. Un tad ir tieši cīņa pret tārpiem, vīrusiem, sēnēm un baktērijām, ja mēs to varam reizē, un te ir izvēles preparāti, ja, tāds plaša spektra ir parafai. Parasti deva ir divas kapsulas divreiz dienā. Maz, nu, bērniņiem ir bišķiņi, nu, pusi mazāk. Tad mums ir melnais rieks. Parafai. Melnais rieks. Rieks. Jā. Tas ir black velvet. Jā. Arī divreiz divi bērniņiem vienreiz viens. Nu, vienreiz divi tā. Jā. Tā. Es jau tos par arī abas divas, ja? Mm-hmm. Labi. Tātad tālāk ir preparāts Optistop. Es par viņiem izstāstīšu, ja? Tā, kā viņš mums ir. Teik, nu labi, kurš ir nav. Rekur. Rekur, kā es tos. Tā. Un vēl ir ķitociņš garliks, ja? Garliku vienmēr var pielikt kādam klāt, vai arī vienu, ja tas vienmēr ir, nu, kā mēs izvēlēsimies no programmas izejot. Un, nu, vienu līdz divas kapsuliņas, nu, vienas reiz divas dienā, bērniņam varbūt vienu, ja, kapsuliņu. Tie galvenie, kas būtu vērsti pret tārpiem, ja, vienšūņiem, bet pie reiz arī sēnēm, vīrusiem un baktērijām, ja, arī šie preparāti. Tad, ko katrs preparāts dara, ja, un tāda viņa ir iedarbība. Es vienkārši nosaukšu, nerakstīšu, ne? Tā, parafaita. Ko tad parafaita satura? Ja? Tas bija pirmkārt plaša spektra preparāts, ja? Kas iedarbojās uz vairākiem tārpu veidiem. Un galvenā sastāvdaļa tur ir melnais rieksts, kas ir bija mums arī atsevišķi, ja? Preparātiņš šeit. Ja? Un viņš iedarbojās uz apaļiem tārpiem, uz plakanajiem, vienšūņiem, lablijām, trihomonām, baktērijām un kandidas sēnīti. Nākamais sastāvs parafaitā ir brūnā goba, jeb mizas ekstrakts, un tai ir antibakteriāla iedarbība, mazina iekaisumu, sāpes, dziedē čūlas un ir savelkoša iedarbība. Nākamā sastāvdaļa kumelītes, ir pretiekaisuma, normalizē gremošanu, novērš rūkšanas procesus, čūlu dzīšanu, cīnās pret patogēniem mikroorganismiem un ir precējuma aktivitāte. Nākamā sastāvdaļa ir lielapu drudzene, ļoti smuks nosaukums, tad pretiekaisuma, precējuma, antiseptiska un šeit ir kā jau Vinetiņa teica par to skaisto toksokorozi, jau agrīnās stadijās, kad ir kāpļu vai oliņas, jā, ļoti labi iznīcina. Jā, un novērš arī alerģiskās un reakcijas, kas no tiem tārpiem rodās un arī toksīnus likvidē. Tas ir tā toksokara kanis, kur bija, ko mēs apspriedām par sunīšiem. Mm-hmm. Tad nākamā sastāvdaļa ir krustnagliņas. Tām ir precēmju, pēc palīšiem, arī toksokara, darbojās gan uz oliņām, gan uz kāpuriem. Ir arī dezintoksikācijas īpašības, nomāc pūšanas procesus, tas ir svarīgi, un antibakteriāla iedarbība.
Principā preparācija ir vienkārši unikāls. Ar vienu visiem gadiem, kad mēs nezinām, kāds ir ierosinātājs, vienkārši bliežam. Vienkārši bliežam, jā. Nedaram, piemēram, tur antibiotikas, jā. Antibiotikas labi tur nevienmēr tā izvēle, jā. Bet, ja kaut kas sākās, ja vienmēr ir svarīgs sākums, ja mēs paspējam viņu, kā saka, nu, var teikt, uz izbrīnu paķert, jā, tad parafait vienkārši ideāls preparāts. Un var vienalga, lai sēne tas, vai baktērija, vai vīrusu, vai tārkus, jā, tur kaut ko sāk darīt, viņš, nu, var uzreiz faktiski atrisināt visas problēmas. Jā, man neļauj pabeigt par to sastāvu, labi. Nu, pabeigts varbūt. Par parafaitu, viņš ir diezgan spēcīgs preparāts. Viņu var tā, nu, jebkurā gadījumā lietot, vai tomēr labāk sākumā kombinēt no riekstu ar ķiploku. Vai arī viņu var ņemt par piemēru, vienkārši viņš var būt kādam, nu, pa stipru, pa spēcīgu, kaut ko. Nu, vienkārši jāskatās devas pirmkārt bērniem, jā. Vienmēr jāskatās alerģiskās, nu, vai izpausmes nav jau tie augu dabas preparāti, nu, ja nav alerģijas. Bet tā principā, jā, ja mums vajag organismā kādu, nu, iznīcināt, jā, nu, tad ņemam to plašu spektru. Var liest viņu droši, jā? Bet kombinēt viņu kopā ar citiem labāk tomēr ne. Nē, tikai kombinēt var ar ķiplociņu vēl. Vai ar opistu. Jā, vienkārši, kad mēs nezinām, jā, tad būs vienkārši plašāk, plašais spektrs, jo tad vēl var ņemt arī līdzās šito sudrabiņu koloidālo. Tas ir atkarībā, kāda problēma mēs, ne jau pie visa mēs kaut ko bliezīsim, varbūt, jā. Nevajag jau arī tā, jo... Ja mēs zinām, ka mums ir, vienmēr ir jāskatās, lai neveidotos tie, teikt, procesa gala produkti, ja, lai tie procesi, tie produkti mūs neiznīcina, ja, jo tā paši sevi neiznīcinās, tas, kas no viņiem nāks, ja, un visas tā, no kara lauka, ja, visas tās izeja vielas un tādā veidā. Vienmēr jāizvērtē ir katram gadījumam, tāpēc nav vienotas formulas visiem, ja? Jo vislabākā mašīna pēc izjūtām. Neviena mašīna nav tik, var teikt, diagnostiski, nu, jūtīga, ja, kā pats organisms, ja, bet, nu, ne visiem tas varbūt sanāk. Visiem patiem. Jā. Zin kā, es domāju, Romo, nu, piemēram, tu skaties kāds cilvēks, ja, piemēram, vecs, slims, tu zini, kad ir visādi tārpi, mošķi, visur. Ar nenormāli daudz diagnozēm, nedomības, alerģiskas, ja? Tad labāk, es vienmēr iesaku, melnais riekst ar ķiplu. Nu, vienu daļu uz vienu. Jo ja tu tagad ņemsi visu un gribēsi nogalināt viņam visu, viņš vienkārši no intoksikācijas būs beigts. Ja? Tāpēc mēs vienmēr kombinējam melnais riekst uz apaļajiem tārpiem, plakam tārpiem, jā. Garliks uz sīkajiem. Tas, kas mazajiem, jā, tas, kas aknās, lamblijas, jā, un tā. Tad nākošajā etapā, mēnesi mēs atpūšamies, nākošajā etapā tu vari kombinēt parafait ar opisto, jā? Bet nevis uzreiz visus un nenormāli lielās devās, īpaši, ja cilvēks ir ar vairāk diagnozēm, jā? Tāpēc saku, vienmēr jāizvērtē, ne, ko mēs gribam dabūt un kas ir priekšā, kāds cilvēks, jā, kādā stāvoklī, jā? Tik viņam veselība atļauj no organismus, jo tā visa attīrīšanās ir īstenībā ļoti liels lods organismam. Tieši tā. Jā, un tāpēc viņš sākumā pat ir jāsagato, ja, kā mēs arī to daram. Jā. Ja, un tikai tad pamazām kaut ko sākam, tur mēģinam, ja, un pēc tam stiprinam, ja, un tad atkal. Bet, ja, piemēram, tu tagad, ja, rudenī, vēl tagad tu gribi jūti, ka kaut ko esi saķēris, tik droši ņem parafaitu, opistopu, garliku, visu. Tu vari 7 dienas riktīgi apēst veselu devu, un tu būsi tīrs, ja? Bet tam, kam jau ir reāli, viņi tur dzīvo, nezin kur, ja, galvā varbūt tur prātīgā. Jā, un tu jau arī esi pieredzējis, jā, un tu jau zini, ko var ēst tādī brīdī, vai nevar ēst, jā, cik daudz jāatdzert ir, jā. Uzreiz tādam pirmajam, nu, nekad nevajag arī dabas vielas, viņas ir spēcīgas, mēs, nu, neapzināmies, un, saka, nepārvērtējam, kā saka, visu to, jā, kad tas nav, nu,
Tā, es tomēr pabeigšu par to pārfaitu mūsu jauko. Jā, piedod. Nē, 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 tas ļoti labi. Bet tad mēs varam tās problēmas atrisināt, ko mēs runājam. Tad nākamā sastāvdē ir biškrēsliņš. Un šeit viņam arī ir ļoti plaša iedarbība cēmēm, spalīšiem, lamblijām, chlamīdijām, malārijas plazmoīdiem, trihomonām. Visiem tiem kaķa parazītiem. Tas ir īstenībā ļoti svarīgi, jo cilvēki atbrauc no siltām zemēm ar malārijas pazīmēm, gan drīz mirst nost. Man liekas, viens ir ļoti slavens dejotājs. Ceļš, kur ir eksotiskās, nu, teiksim, izbraukšanas, ja? Vai pat mēs braucam uz turien, ja? Vienmēr parafaits ir līdzi. Ja? Kaut tā pa vienai kapsuliņai, nu, mēs kaut ko paēdām, mēs uzreiz varam tā kā to visu pieklusināt, vidi uztaisam, un neviens pat, kā saka, nepiedzīt. Īstībā es izstādīšu, tā, ka es braucu uz siltām zemēm, un tā aizemē, ja, kad es biju, es tieši tad taisu attīrīšanu. Es tajā laikā reāli daru spēcīgu programmu, un lai man nekas tur nepielīdz dieva dēļ, jo no visām šitām siltajām zemēm cilvēki atgriežas ar tādiem pārpiem, kāda imunitāte vispār nav redzējusi, un tas ir šausmīgi, kas pēc tam notiek. Jā, pierēst, kad mēs runājam par to, ka attīrīšanas process ir jāveic, tā, kad organisms ir stiprs. Nu, kaut cik stiprs, jā, un ja viņš nav tik stiprs, tad ar, nu, bišķiņ tādiem, nu, mazāku spektri, jā, tiem preparātiem, tāpēc, ja, teiksim, ja aizbrauc, piemēram, kaut kādu siltu vietu, jā, kur organisms atpūšās, jā, mēs varam darīt tieši tos darbus, jā, un, Un tas būs daudz vienkāršāk, nekā mēs iesim tur strādāt, stress mums ir, jā, vai fiziskas nodarbes, jā. Tas organismam arī diezgan sarežģīti, un tad, ja mēs kaut ko aizmirstam iedzert, jā, tāpēc tam procesam vajag gatavoties, jā, nevajag tā, nu, vieglprātīgi. Tad vēl parafaits satur melnās ķimenes, un iedarbojās melnās ķimenes uz apaļajiem un plakanajiem tārpiem, izvada arī parazītu toksīnus, nomāc rūkšanas un plūšanas procesus, ja, žuldzinošs, novērš žuld sastrēgumus. Iznībā tos preparātus, jo, piemēram, mums nav kaut kāda tur, nu, kaut kas, vai vēders uzpūšās, ja, mēs arī šos preparātus arī lietot, jo viņi arī palīdz, ja, viņi iekais un noņem, tur iedarbojās, lai mums nekādas gāzes neveidojās. Ja vienmēr rūkšanai pūšanai ir iemesli, uzreiz mēs varam to izdarīt. Tālāk ir ārstnieciskā alteja. Arī parafaitu? Jā, tāpēc elpošanas ceļiem arī parafaitu mēs izmantojam, jā, jo ļoti burvīga zālītā sakne ir. Un viņa ar savām gļotām, jā, noklāja to gļotādu, lai neizraisītu kairinājumus, jā, no, ja ir iekaisīga tā gļotāda zarma. Un arī tā uzsūc un absorbē radītos mikrobu toksīnus un tārpu toksīnus, šķīdina gļotādas, jā, nomierina klēpu, jā, līdz ar to, nu, atkrēpošanos, piemēram, arī elpceļos veicina, un, kā jau Vineta teica, jā, elpceļos mums arī viss kaut kur, bet vispār, ja godīgi tārpi dzīvo jebkurā orgānā, nav orgāna, kurā viņu nav. Vienkārši kā, kuram palēmējās. Nu, vienkārši migrācijas stadijā viņi plaušās. Jā, nu tas ir viena tipa, bet principā dzīvo kuņģī, pat mēs varam aizdomāties, ka kuņģī dzīvo, cik daudz ir viss kaut kas izgriezt. Kuņģi čūli. Visas cistas, jā, viss kaut kādi sakopojumi, jā, tur, kā tu teicam, miomas un fibriomas, un viņas visas maskējās zem šī pasākuma arī. Jā, nu, ne tikai. Jā, tāpēc es saku, ir divi iemesli. Mūsu un viņu, un principā citu nav, jā. Tālāk, pipermētras, kas ir pipermētra tēju, arī jau var teikt, nodarbojās ar dezinfekciju. Noņem spazmas kuņu zarnu traktā, pastiprina žultsistali, normalizē zarnu peristaltiku. Vēl daumoja. Tālāk, timiāns. Arī ir prettārpu līdzeklis, arī palīdz pret plakanajiem tārpiem, ceļšķi leņteņiem. Tāpēc, kas ēd lielo gaļu ar timjānu, ļoti labi laikam. Jā.
Tad arī pret apaļiem iedarbojās ķermeņiem, matgaliem. Matgali bieži ir aklās zarnas piedēkļa, nu, arī ierosinātāji. Tur parasti tie koprolītiņi, ja, kas iekļūst. Un arī matgalis ir iemīļojis to vietu. Tad ir ankilostomām, pret ankilostomām, spalīšiem, lamblijām, ja, kas nav mazsvarīgi. Lamblijām arī grūti cīnīties ir. Tas neteica, vai mēlnās ķimenes, es teicu. Pēc ķimenes. Ķimenes, jā, bet pipari ir jābūt. Tas ir dažās lietas. Pipari būs opistupā, bet garie. Es nezinu, bet tas derēs. Melnie. Melnie garie. Mums vienkārši melnos pipars lietojam visu. Jā, jā, ir arī visas gašvīles. Arī ar visu, ar ko tu ir apvalgi. Jā, jā, tāpēc vēl vajadzīgs ir gašvīles. Tāpēc mūsu senči, un tas nāk no sena laika, ja, vismaz kaut kas ir nācis, ja, un viņi zināja, kāpēc, ne tikai garšas kārpiņām. Tātad vēl sastāvs ir ļoti garš, ja, tad ir sarkana sakņu salvija, ja, salvija, lapas, un salvija veicina toksisko vielu neutralizāciju. Un arī viņa veicina, lai neveidotos žūdzakmeņi, un arī, var teikt, viņus nu, šķidrina vai noārda, vai, nu, un iedarbojas uz tām žūdzskābēm, jā, kaut kādā veidā, lai neveidotos akmeņi. Mazina iekaisumu, spazmas, stimulē limfas atteci, mikrocirkulāciju un palielina organisma aizsargspējas. Un pēdējais elements šajā Mendeļejeva tabulā ir raudene, oregano, moderni. Īpašības ir antibakteriālis, pret iekaisumu, pret sērmju, uzlabo žultsaptici, normalizē zarnu peristaltiku, toksīnu izvadīšanu no organisma. Tāds ir mūsu parafaits. Principā plašais spektrs, jā. Nezinu, pret ko viņš neiedarbojās. Jā. Pēc mazajiem su senšķipiem, laikam, ne? Tāpēc mēs opistopu, jā, sa senšķipiem nākam palīgos ar opistopu. Jā, vēl par melno riekstu, es varbūt es neatceros, vai es pateicu, jā, kad ir precēnīša, ja viņam iedara tieši kandida, jā, bet kad, kam ir kandidas, tad arī melnais rieksts ļoti labi. Un arī visām, nu visām, bet daudzām gram pozitīvām, gram negatīvām baktērijām, jā. Tā kā, nu, uz palīšiem velteniskajiem, to mēs pateicu, vai ne? Tālāk, opistops. Jā, opistops. To mēs varam vai nu atsevišķi, vai nu kopā kaut kādā programmā, jā. To mēs paši nozīmējam, izvērtējot situāciju. Un opistops, tā galvenā īpašība cīņa pret opistorhozi, jā. Tas ir kaķa trematode, jeb opistorhis plinius. Un arī cīnās pret visiem tārpiem, kas ir, nu, zivīs, kas ir neizcertas zivis, jā, nu, tādas sushi cienītājiem, jā. Sushi cienītājiem opistops ir somiņā vienmēr. Tāpēc ir jāzina, ja garšo, tad jāzina, ko ir jānoneutralizē, ja gadījumā kas, jā. Par priekiem ir jāmaksā vienmēr. Tā. Un vēl opistops darbojās pret lamblijām, toksikorozes, un sastāvā ir apsesmiza, un iedarbojās apsesmiza uz kaķa trematodi, lamblijām, un tieši šī miza izjauc viņu struktūru, jā, tārpu. Tad ir kā palīga līdzeklis mežrozīte, kas ir žūdzdzinējis, jā, no droši vien tur lamblijām, jo no aknām vajadzēs tur kaut ko izvadīt, jā, tad, nu, ļoti vajadzēs pastrādāt ar žulti. Un arī urīndzenoši šie gadījumā vajadzēs to visu toksisko izvadīt, jā, un organisma stiprinātājs. Tāpēc mežozīte ir ielikta.
trešais komponents ir garo piparu augļu ekstrakts. Bet nav melno, nezinu. Bet tas jānoskaidro īstenībā. Bet vienmēr var paņemt opistopu un ēdienā melnos piparus. Un pipars jau var regulāri lietot. Jā, tāpēc nu, nebūs jautājumi, vai viņi tur ir vai nav. Garie droši vien sarkanie, domāju. Sarkanie garie. Nu, nu čīlī, nu, nezinu. Melnos garos. Melnie ir mazi apaļi. Jā, tie ir citi. Jā, tie ir, ir visādi kajēnas tur ir. Un, un... Tie būs samisāk jā. Sarkanies. Čīlīfis, jā. Šitik, šitik liela. 12. Mana? Ne, mana. Tātad, ko tie garie pipari bezkrāsainiem? Tātad optimizē gremošanas procesus un normalizē tikai motoriku. Par tārpiem te nav runa, jā. Pelašķu ekstrakts vēl ir ielikts, tam ir pretiekaisuma, sadziedē gļotādu, žuldzinēs un urindzenošais efekts. Jā, tā kā palīdz izvadīt viņu toksīnus, jā, lai nu, nesavainot mūsu orgānus un viņu epitēliju. Vēl ir ielikts biškrēsliņš, tas ir arī nu, tāds ļoti labs, kas bija arī parafaitā. Tad visi praktiski plašs spektrs nu, pretārpu, ja, līdzeklis opistorhozē, cērmēs, palīšiem. Un biškrēsliņš mazina tās alerģiskās reakcijas ja, un neutralizē toksīnus, lai nu, mūsu organismā neizraisītu visādas citādas problēmas. Tad vēl ir ielita lakrices sakne, ekstrakts, un šeit viņa ir ielikta, lai arī, es domāju, pastiprinātu visu to preparātā ielikto vielu darbību, ja, jo lakricē ir tendence, ne jebkuram, ja mēs ar lakrici, ja, viņa pastiprinās tās vielas iedarbību. Ja, būs stiprāka. Jā, vienkārši būs stiprāka. Un lakrice neutralizē toksīnus. Un dziedē čūlas un erozijas, ja, tā kā pie kuņģa erozijām, un to es vienmēr arī nozīmēju tur. Kuņģa zēna traktā, kur mēs nevaram ieliest, ielīst, ja, un lakrica nekad nav par maz. Kā saka, nav par daudz. Nav par daudz. Ir par maz. Jā, man ir tikai vēl viens vārds par garliku, kam arī. Un ķiplociņš... Arī ir preparāts, ja, kur mēs varam kombinēt, ja, vai arī dot vienu. Ja. Un viņam ir iedarbība pret tārpu, pret vīrusu, pret vēžu, pret iekaisumu, stiprina imunitāti, ir antioksidants un izvada toksīnus. Un par šiem preparātiem, kas iedarbojas pret tārpiem, tā kā viss, un es, pēc jums tā baterija beidzās ātri, ka mums vēl vajadzīgs patīk. Abas baterijas, Jūri Marija. Jā, ir fermenti. Kas ir papaija, kas ir asimilators, kas ir digestible, bērniem vairāk ir papaija, un tas ir vajadzīgs, lai akal sadalītu mūsu mīļos tārpiņus, kad viņi ir višķiņ švaki, viņus ievainot, viņus apauciņus, lai varības vielas sašķeltu, ja, lai neveidotos labvēlīgā viņiem vide, lai asinīs, kad viņi iet kaut kādi tur lielāki gabali, lai tiktu sašķēt, lai neradītu alergiskas vai autoimunas, teiksim, izpausmes, jā, ja? Bet mums vajadzīgi ir fermenti. Tālāk mums ir vajadzīgi absorbenti. Jā, jo nogalināt jau mēs varam, bet kurš tad izvadīs? Jā, tāpēc tas process vienmēr ir jābūt. Fermenti ir ļoti kapreči, viņi ir izvadīti. Fermenti ir vispār ļoti svarīga sastāvdaļa, kā beidzās fermentā, beidzās dzīvību. Tālāk ir alfa-alfa, ja lucerna. Lucerna var izmantot kā absorbentu, kā nelielu urīndzenošo līdzekli, lai mēs nesavainotu nieres, ja, lai stiprinātu tās nieres, ja, jo tomēr toksīni un nezinu, kas vēl tur iznākt. Tāpēc absorbents ja, mums ir vajadzīgs, varbūt papildus vēl. Kaut gan viņš mums arī ir tajos preparātos, bet nu, par daudz nekad nav. Vēl var izmantot, es paņēmu kolovadas pulverīšus pa višķiņām ar ūdeni. Jā, kolovadas pulverīši, kolovadas. Tā pulverīši, pulverīši. Var pat vienu pulverīti, viņu sadalīt uz četriem vakariem, tur tiksim, ieliet teikarotītē, iebērt kaut kādu teikarotīti. Apēst un uzdzert glāzi ūdens, ja, pēc tam vēl bišķiņ,
un kā pēdējo vakarā, ja? Un tas vēl būs papildus, tad mēs vēl visu zarnu traktoram grotas tur iztīrīt un viss notiks daudz ātrāk un efektīvāk. Un tad piektais, ko vēl var kā neatliekamu, ir ielikt arī reiz kaut floru, ja, mūsu tā kā labvēlīgās baktērijas super. Ja, lai viņas mums arī palīdz šajā procesā, jo mēs viņus arī varbūt diezgan varam aizskārt šajā procesā, ja, un mums ir jāieliek kaut kas atpakaļ, jo bez viņām arī, tā kā mūsu organisms nevar eksistēt, jo tā ir ķīmiska laboratorija, palīdzību imūnsistēmai. Un tas būtu tāds ļoti tāds minimāls, var teikt, minimāla programma, ja, lai nu, mēs, tiksim, iegūtu rezultātu. Vienmēr var kaut ko pielikt, ja, gudri, bet tas pie speciālistiem varbūt tad pie katra, vai ne? Un tas būtu tāds, varbūt kaut kādi jautājumi. Tas ir, ka MSM viņi neļauj piesūkties parazītam pie sieniņām, jo, piemēram, ir askarīda vai lentens, tad MSM palīdz. Jā, MSM, jā, šitas te preparātiņš arī mēs varam izmantot, jā, kā parazitāro, kas neļauj piesūkties vai tur, kur viņš grib, tiksim, tā mērķa šūna, jā, vai ļotāda, lai, tiksim, viņš nepieķertos vai nepieskartos, jā, un neļauj viņam, kā saka, noturēties. Viņam atlaiz zobus. Viņu paralizē. Viņas ērs reāli riebjās parazīt. Jā, jā. Viņam teikt, viņš pienāk pie sienas, viņam gribās vēmis. Viņam zobi, nu, vispār nedarbojās. Viņam nāk mēle, un mēle neko nevar izdarīt. Kaut kā tā emsi, tam. Kopēt tam tos vēmetus. Rekuras ar superflorlu cernu. Vēmetus var pēc tam vakarā ar šo pulverīti. Jā, pulverīti, jā. Vai lucernu. Atvestīsies. Jā. Nē, bet īstenībā nav smieklīgi, jo man tiešām zvana cilvēki, ja, kuriem nāk ārā tārpa, un tas ir šausmīgs process. Šausmīgs. Un viņi, man pēdējais rezultāts, kur vienkārši meitenē bija nenormāli, viņa jūt, ka kustās, un viņi mirst un neiet ārā, un neiet ārā. Tad kola vada miks, bet tur jādzer, tad ir pilna. Pilna porcija, viens pulveris, ātri vakarā, jo viņš piesaist ūdeni, viņš piepūšās, un viņš stumi viņu ārā. Viņš palīdz izstumties, jā? Jo ir tā, ka ar dabas vielām mēs viņus nenogalinam, mēs viņus novājinam, jā, paralizējam, jā, un mums pēc iespējas, ka viņi nesāk tur pūt, jā, nu, ir jāizvada ārā, tāpēc tas process ar kolovadas pulverīti, jā, un tas karas ar grada vēl var iet, kam ir aizcietējami problēmas, kam jau štopers, jā, mums ir jāpalīdz arī to motoriku varbūt pastiprināt gludo muskulatūru. Vai ātrāk arī pašā dienā, bet tā būtu ārā. Tāpēc vai vērķies pie speciālisti. Jā, par sīkāku informāciju, tad mēs parunāsim citu reizi, jā.